Bet atvieglot uzelpo pašvaldību, šodien valdība atviegloja noteikumus par Eiropas naudu realizētiem projektiem. Jau ziņojām, ka ilgstot būvdarbiem un uzņēmējiem baidoties ieguldīt un tā radīt jaunas darba vietas, pašvaldību uzceltajos angāros vai citu veidu infrastruktūrā solītā rosība izpaliek. Nu, iemītnieku celtajām un renovētajām tāpām varēs meklēt vēl 6 gadus. Un turpina Dinī Iemeļjānova. Ugunsgrēka nopostītā Preiļu pils 4 gadu 10 muižas parkā atgādināja graustu, taču pirms 5 gadiem sākās tās atjaunošanas darbi. Ieguldīti vairāki miljoni eiro, taču vien pēdējo 1 miljonu eiro ieguldījums sola pilī atgriezt nevien krāšņumu, bet arī rosību. Saimniekošanai Preiļu pils pirmajā stāvā paredzēts atrast ēdinātāju, kurš radīs 5 darba vietas un ieguldīs 300 000 eiro. Taču pagaidām aiz loga rosās nevis pavāri, bet būvnieki. Arī Preiļu pils atjaunošanā piesaistīts Eiropas Savienības līdzfinansējums, paredzot, ka te savu uzņēmējdarbību attīstīs kāds komersants. Tas ļauj pirmajā stāvā pabeigt remontus, lai to varētu apdzīvot. Darbi gan nedaudz ilguši, taču pagājušo mēnesi rīkota pirmā izsole. Tajā neviens interesi veidot restorānu pilī neizrādīja. Uzņēmēji zina šīs te sārunas un šo te iespēju, ka būs iespējams rādītājus sasniegt vēlāk. Nu, viņi ļoti gaidīja šos te ministru kabineta noteikumus. Līdzīgi vēl arī vienā no 3 Preiļos uzņēmējiem uzceltajiem angāriem. Tur izsole nemaz vēl nav rīkota. Par atlikušo 2 angāru nomu līgumi noslēgti rudenī, taču nu viens pārdomājis. Dārziņu audzētājs Edgars Garkalns angārā ar iebūvētu ledusskapi un gaisa mitrināšanas sistēmu plānoja saldēt brokuļus. Sapratis, ka ēka ražošanas uzsākšanai nav piemērota, viņš gatavojas laust nomas līgumu. Uzbūvē tā kā noliktava dārziņu, bet tīri uzglabāt, lai dārziņu tas neatmaksāsies. Ja ražošanu gribēs iekšā, tad vajadzīgas ir visas citas prasības – tualete, kanalizācijas. Dārziņu audzētājs vērtē, ka prātīgāk būtu būvēt iecerētai ražošanai jau piemērotas ēkas. Tas arī būtu iespējams, bet tad pašvaldības saņemtu mazāku Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu. Priekšroku projektiem, kuros konkrēts uzņēmējs vēl nav atrasts, deva arī Rēzeknē. Kad mēs viņu projektējam, mēs domājam par līdzīgiem objektiem Rēzeknē, pieņemsim kā Leaks, ja, metāla apstrādes kompānija, un attiecīgi mēs mērķējam uz to, ka varētu būt kaut kas līdzīgs. Bet tomēr atnāca kokapstrādes uzņēmums. Skaidrs, ka varbūt, ka viņiem nebija nepieciešams ieguldīt līdzekļu, teiksim, tur pamatos vai grīdās. Rēzeknē lielākās bažas bija par spā centra projektu, taču ministru kabinetam pagarinot rādītāju sasniegšanas termiņu līdz 2028. Gadam tās rimušās. Dinija Jumļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.